Pērn oktobrī valsts ievies jaunu pakalpojumu mikrouzņēmumu nodokļu maksātājiem – saimnieciskās darbības ieņēmumu kontu. Tas ļauj visas saistības ar valsti kārtot automātiski, bez cilvēka papildu kontroles. Neraugoties uz acīmredzamo vienkāršumu, ideja nav guvusi plašu atbalstu. Proti nepilnu 9 mēnešu laikā saimnieciskās darbības ieņēmumu kontu atvēruši 114 klienti. Kāpēc tā? Skaidroja Elisem Jaunova. Saimnieciskās darbības ieņēmumu konta princips ir vienkārši. Mikrouzņēmumu nodokļu maksātājs atver kontu, paziņo par to vidi un viss. Tālāk nedz nodokļu pašam jārēķina, nedz atskaites jāgatavo. Viss notiek automātiski. Taču izvēles, kurā bankā vērt vaļā kontu, nav. To piedāvā tikai Industra banka. Jāsamaksā 15 eiro par konta atvēršanu plus 5 eiro ikmēneša maksa. Mūziķim Ivaram Auzānam šis konts nāca kā glābiņš, ļaujot izbeigt mokpilnas atskaišu virtenes. Jā. Divu darbdienu laikā Vits pārbauda, viss mans ienākums izdevums, viņi atrēķina šos 25% un jau manā kontā ienāk tīra nauda. Neskatoties uz acīm redzamo vienkāršumu, pakalpojums nav īpaši populārs. Nepilnu 9 mēnešu laikā ir 114 konta lietotāju. Sākotnēji jau vispār veidojot šo produktu, mēs arī finanšu aprēķinos mēs nesaskatījām šo kā tādu izteikti jaunu, ienesīgu biznesa virzienu. Ja? Šis vairāk ir veids, kā arī mazajiem uzņēmējiem parādīt, kad kāds ir gatavs par viņiem uzņemties rūpes. Konta ieviešana valstī maksāja 800 tūkstošus eiro. Valsts ieņēmumu dienests vēlētos, lai rūpes par mazajiem uzņēmējiem izrādītu arī citas bankas. Mēs būtu priecīgi tikai, ja tiešām šādu iespēju arī un pakalpojumu sniegtu arī citas. Finanšu nozares asociācija, kas aktīvi iesaistījās saimnieciskās darbības konta izstrādē, norāda uz divām fundamentālām kļūdām. Pirmkārt, tas attiecas tikai uz mikro uzņēmumu nodokļu maksātājiem. Tie ir vien 9000 valstī, bet tika sagaidīts plašāks tvērums, iekļaujot arī autoratlīdzību saņēmējus, un tie jau būtu 35000 papildu klientu. Otrkārt, banku ieskatā pati konta sistēma ir nestandarta un tāpēc dārga. Līdz ar to šobrīd ir vai nu jāatgriežas idejas par brīvāku standartu, kā tiek piemērot šī saimnieciskās darbības ieņēmumu kontu uz kaut ko tādu, ko visi pazīst un zina uz tādu mehānismu. Un vai jādomā par jaunu nodokļu režīmu iekļaušanu šajā saimnieciskās darbības ieņēmumu kontā. Finanšu ministrijā šobrīd pārskata visus nodokļus, tāpēc izmaiņas varētu skart arī saimnieciskās darbības ieņēmumu kontu. Ir vairāki lēmumi, kas mums ir priekšā. Viena no tiem, piemēram, saistīta ar atvieglojumu izmantošanu un maksātājiem, kas varētu palielināt tieši interesi par šādu kontu izmantošanu. Vienlaiks jāpieņem lēmums, turpinās vai neturpinās šo autora atlīdzību, īpašā schēma. Tiem mikrouzņēmumu nodokļu maksātājiem, kas gadā nopelna līdz 25000 eiro, ir 25% nodokļu likme. Ja pelna vairāk, 40%. Vid vēlētos ieviest vienu likmi, savukārt finanšu ministrija vērtē iespēju celt ienākumu sliekšņus. Elisim Jonova, Mikola Bastandžievs, Kaspars Markus, Latvijas